in the sky. See the rain. Smashing like the one, stash it in the trunk, smash it through the trunk. Gotta get it, God, I'm tripping. What? Fuck with me. Bet, nu, viss dabū izskrieties, pagrūstīties. Super, es domāju, ka mēs parādīsim, kas mums iekšu. Tieši tā. Es saku, tur vienkārši viens aizsardzībā, kas paliek, neviens viņu nevar paņemt. Viņš stāv vienkārši. Arī tu redzi, ka tavējies iet uzbrukumā pa līniju, tad ej otrē pusē. Nu, gaidu pie stāvu aizsardzību. Mums jāmaina taktika. Beigās jau vairs neskaitījām rezultātu, jo tur vienkārši gols sāk lidot, viss bija nogurumā. Bet tāds super spēles. Bet biežāk vajag. Aicinam pārējos arī piedalīties. Labi, pasvīdām tieši pirms svētkiem aizdzēja paskriet, nodzīt kalorijas, atbrīvot vietu visiem cienastiem un mīlestiem, kas mūs sagaidīs svētkos. Tā kā tālūk, nodarbojoties ar sportu, esat veselīgi. Un, lai jums jaunajā gadā daudz veselības, spēks, azarts, sasniegt vairāk un vienkārši turpināt kustēties uz priekšu. Čau un līdz vēlākam! Jā, mēs atradāmies ļoti skaistā vietā Babītes pagastā ciematā Lapsas. Tāda privātmāju ciematiņš ļoti patīkams, tāda elpojošs mešs visapkārt ir. Un šeit ir pieejams zemes gabals, nedaudz virs 1500 kvadrātmetriem. Patīkam vieta, kur staigāt gan ar ģimeni, suņiem, braucot garām, varēja manīt, kad ir vietas arī, kur ar bērniem, ar ragaviņām pabraukāt pa kādu nelielu kalniņu. Ļoti fēna klusa vietiņa. Atrodamies Buldros, kur parādīsim trīstāvu rindu mājas sekciju ar slēgtu pagalmu. Slēgta teritorija, divi elektriskie vārti, lādētājs elektromobīlim, bērnu laukums un daļēji bruģēts pagalms. Ļoti laba atrašanās vieta. Māja sastāv no divām viesistabām, viena no tām ar kamīnu, četrām guļamistabām, virtuves ar izējus pagalmu, kabineta, sanitārā mēzgla katrā stāvā un saimniecības telpas. Mājai ir nomainīts un nosiltināts jumts, energoefektīvs apkurs katls, ūdens filtri. Tev uzrunāja šī māja, tad sazinies ar mani un tiksimies klātienē. Mums bija Ziemassvētku pasākums. Red, kad sanāk mums visiem savākties tik uplā skaitā, šoreiz sanāca. Apdivinājam viens otru, bija rūtīšu pasts. Ar dāvanām sāksim! Jā, jā, labi ideja! Sāksim ar dāvanu! Konstruktors! Tā ir ļoti smaga! Tosts arī šeit! Nāca veci Ziemassvētku vakarā, jaunie nāca padejoti, veci desas ēst! Bija ļoti jautri, bija ļoti silti.
bija ēdieni. Varbūt jūs visi viņu nepazīstat, bet viņi jūs visus pazīstot. Lai viss ir jautri, pelnam daudz naudas un ceļojam. O tā. Liels prieks par to, ka tieši šie cilvēki ir šeit. Un mēs esam tā kā viena liela ģimene. Un prieks ir svinēt svētkus kopā. Tā kā, bučiņās! Paldies! Paldies tev! Uzēdām, padziedājām. Kopumā ļoti forši pavadījām laiku. Jūs esat fantastiski cilvēki, līdz ar to. Jums katram ir spēcīgas puses un esmu priecīgs, ka jūs esat mani kolēģi un mēs esam fantastiski komanda un visi tas viss pateicoties Igoram! Jā! Paldies, Antoni! Galvenais ir saprast to, ka tu esi labs, spēcīgs un tu palīdzi kādam justies labāk. Un atpūtieties. Jau būs daudz jāstrādā. Priecīgs visiem Ziemassvētkus un tiešām novēlu visiem tos sajust. Paldies! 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 Tiekamies jaunajā gadā!